Re, viss ēters ir te! Jā, sveiki, kolēģi un skatītāji! Partija Latvija pirmajā vietā, Ainārs Šlesers vadītā partija, ir pulcējusies ļoti, ļoti lielā skaitā, kā redzat, šeit, vienā no Rīgas centra restorāniem. Pats Ainārs Šlesers gan vēl nav ieradies, tiek gaidīts, bet nu, šeit valde, es teiktu, tāds diezgan priecīgs noskaņojums. Un kaut arī šī ir partija, kurai nākas nu, tā kā iespringt par to, vai izdosies pārvarēt šo liktenīgo 5% barjeru vai ne. Tomēr cilvēki šeit jau ir priecīgi un paziņojot šos te aptaujas, vēlētā aptaujas rezultātus, kas rāda 5,3% šeit visi aplaudēja un tiešām izskatījās ļoti, ļoti laimīgi. Kopā ar mani ir Latvija pirmajā vietā valdes locekle Līga Krapāne un kāds ir tas, kāda ir tā sajūta šodien? Sajūta patiešām ir gandarījums un prieks par to, ka mēs esam faktiski kopš partijas dibināšanas gada laikā paveikuši milzīgu darbu par spīti tam, ka mums nebija pieejami mediji, nu būtībā nebija pieejami. Mēs strādājām sociālajos medijos paši, ražojām saturu par sevi. Mums ir izcils komandas kapteins Ainārs Šlesers, kuram ir izdevies sapulcināt brīnišķīgu komandu, vai ne, kolēģi? Tieši tā. Un kas mēs esam? Latvija pirmajā vietā! Un mēs ticam, ka šie rezultāti 5,3% tas ir tikai labs sākums. Mēs ticam, ka būs vēl labāki rezultāti. Un tieši tāpēc mēs esam šeit, šādā noskaņojumā. Un mēs sakām milzīgi paldies tiem cilvēkiem, kuri aizgāja uz vēlēšanām un kuri izvēlējās mūsu komandu. Jo mēs tiešām nepievilsim tas, ko mēs esam savos uzstādījumos solījuši un teikuši. To mēs tiešām izpildīsim. Par to mēs vēl runāsim vēlāk un redzēsim arī, ja tas īstenosies dzīvē, kā tas būs. Bet pašlaik mēs vēl gaidām, kādi tad būs rezultāti un sekosim tam vakar gaitā studiju.